Mīļie draugi, šī ir bijusi tiešām fantastiska vasara, bet tā vēl nav beigusies. Mēs jūs aicinām nosvinēt jauno Samsung atlokāmo, salokāmo un ielokāmo viedtālruņu ienākšanu Latvijā. 26. augustā Bondersalā būsim arī mēs, instrumenti. Un grandios, vēl neredzēts Baltijā pirmo reizi wow. Radīts 3D holograma šovs. Tas ir jāredz, mīļie draugi, pusaslaņos ieeja, pusdesmitos sākam spēlēt un ieeja brīvi. Mēs esam gatavi. Yes.